Lācis. Kas? Ko tirgo? Sveiks! Eri! Sveiki! Viņam jāpalīdz, Henrij! Ko tu grasies darīt? Pārnakšņošu tajā tvertnē. Tāda duša! Vienu nakti! Lāčiem ir vārds? Mani sauc... Skaidrs. Tagad jūs? Mister Braun, tas bija ļoti rupji. Ja tev būtu angļu vārds? Angļu vārds? Paddingtons! Paddingtons? Paddingtons! Paddingtons! Piedošana, man patīk! Viņš paliks bēdiņos un visiem aizslēg durvis. Viskārtībā? Jā! Lācis! Apdraud ģimeni! Super! Lai no rīta! Šī lāča te nebūtu! Tas ir Paddingtons! Viņš ir lāč! Redzu! Tas radījums man ļoti dārgs. Viņš ir apdraudēts. Tagad ir. Spalverā sodība ir viena. Es tevi izbāzīšu. Atvainojiet. Paddingtons ir labākais, ar ko bērni saskārušies. Karts vējš, man nepatīk. Es taču neizskatos dīvaini. Nav svarīgi, ka viņš nav cilvēks. Un biedējoši ēd marmelādi. Viņš ir ģimenes loceklis. Paddington, nāku! Šai ģimenei derēja drusku hausa. Tas ir pat jautri! Ah!